vienmēr atceries un nekad neaizmirsti. Mums ir viena asins, tev un man, tā saka augstākais likums. Nāve ir dzīva, koki, zeme, puķes un džungļi. Viss ir pilns ar mums, kuri reiz bijām te džungļos. Bet kad tevis vairs nebūs, saki, kur man tevi meklēt, māt? Vai tu būsi koki? Vai tu būsi zāle? Vai lapas? Varbūt es būšu koki, varbūt es būšu zāle, varbūt es būšu lapas. Vai tu pazīsti to putnu, kurš dienā lodā pa koku zariem un klaudzina? Kā tu domā, ko viņš grib atmodināt, kas tur guļ uz zem koka mizes? Māt? Kad dzirdēsi dzeni klaudzinām, sauc mani! Varbūt es atmodīšos, varbūt es dzirdēšu tevi. Es tevi nesaprotu. Tu būsi kokam zem mizas. Vai tu būsi vabole? Es nezinu. Es būšu visur. Varbūt es būšu vabole. Varbūt es būšu putns. Varbūt es būšu vējš. Varbūt es būšu visi džungļi. Likums nepasaka, par ko mēs kļūsim. Es tikai zinu, ka es būšu. Es vienmēr būšu tev blakus. Ak, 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 es biju. Ak, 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 viņš būs. Cīnīšos par Akelu! Es viņu aizstāvēšu! Kaut arī man būtu jāmirst pašam! Tu cīnīsies ar Šerhānu! Ak, manu mazo vardu, man! Reizes biju gatava par tevi cīnīties un mirt pie padomes klīns! Ko Bagīra tev ir sastāstījusi? Tu esi vēl par jaunu tīķeru medībām! Es nebaidos! Es iešu! Es būšu! Maugli! Rāk!